Mēs laikam esam viens no pirmajiem, kas par marihuanas legalizāciju ir iestājies. Mēs arī lēnām varētu uz to iet. Mēs riskējam ar to, ka daļai sabiedrības būs šīs potenciāli negatīvās sekas. Vācija šo pavasar pievienojusies to valstu pulkam, kurās legalizēta marihuānas lietošana. Par šo jautājumu jau sen tiek lausti šķēpi. Vieni uzskata, ka marihuāna ir narkotika un tātad aizliedzama, bet citi iebilst, ka legalizējot zālīti, samazinās nelegālo narkotiku aprite un varbūt arī alkohola patēriņš. Latvijā līdz šim marihuānas legalizācijas jautājums ir bijis tabū, taču laikā, kad arvien vairāk valstu to izsvītro no aizliegto vielu saraksta, varbūt pienācis laiks arī mums mainīt savus uzskatus. Tādēļ lielais jautājums – vai Latvijai vajadzētu apsvērt marihuānas legalizāciju? Kā domā tu? Raksti komentārā. Es esmu cilvēks ar diezgan liberāliem uzskatiem, varbūt ne galai liberāliem, bet diezgan liberāliem. Tādā ziņā tā ģenerālā man pieeja tāda, ka ja ir kaut kādas lietas, kas tiešā veidā neapdraud, nezinu, cilvēku dzīvību, veselību vai kaut ko tam līdzīgi, tas es par to, lai nu, atļaut. Es zinu, ka savu laiku, pieksim, arī... Nu, man pašam turībā nu, bija tās diskusijas par alkoholu tirgošanu. Ja, un beigās, nu, jo pašos turības pirmsākumos mums arī bija vienā kafejnīcā, kur varēja nopirkt alkoholu. Un tā mūsu pieeja bija tāda, ka jā, tu var to alkoholu iegādāties, bet nu, tev vienlaikus ir augstskolas teritorija jāievēro šie te, nu, kā saka, kārtības noteikumi. Respektīvi, tā mana doma ir tāda, ka pieejams ir viss, ja, bet tas neļauj tev attiecīgi pārkāpt kaut kādus citus noteikumus. Ja. Nu, tā ir tāda ģenerālā domāšana. Līdz ar to, faktiski, no tāda ģenerālā skata, es teiktu, ka drīzāk būtu jāvirzās tajā virzienā, kad varētu, nu, tai skaitā šo marihuānu legalizēt, bet, man liekas, es, protams, neesmu mediķis, un es nevaru komentēt, nu, šos kaut kādus iespējams medicīniskos atkarības vai kaut kādu ietekmi uz cilvēka, nu, ķermeni vai veselību. Tā kā tas ir, varbūt, gribētos sadzirdēt, nu, kaut kādus arī, mediķu diskusiju par to tā vienkārši, lai arī sabiedrība saprastu, lēmumu pieņēmu. Ja es vienkārši ielieku sev potenciālā, nezinu, saimes deputāta kurpēs, nu es gribētu kaut kādu dzirdēt mediķu diskusijas dažādas versijas par to tēmu. Un otrs ir brīžiem, kad varbūt atrasties tādā zināmā provincijā, kāreiz arī ir izdevīgi, un arī šinī tēmā, jo es zinu, kad Amerikā, ja nemaldos virkni štatos, marihuāni legalizēt, vienkārši paskatīties, nu, papētīt, es neesmu vienkārši to darījis, jā, papētīt, kā viņiem tur iet, vai nav kaut kādi, nu, nezinu, pieauguši kaut kādi negadījumi, vai kaut kādas nav, nu, kaut kāds negatīvs veselības tendences. Ja. Un, ja, teiksim, tie parametri, nu, teiksim, tajās vietās, kur šī marihuāna ir saprātīgā līmenī, es pieņem legalizēta, ja, tad mēs arī lēnām varētu uz to iet, jo es esmu vairāk par to, tad man tas konceptuālais uzskats ir tāds, labāk lietas darīt legāli, tad arī aplikt ar nodokļiem un kontrolēt, nevis kaut kādas lietas padzīt pagrīdē, jo tad tas tāpatās kaut kādā apmērā notiek, un tas notiek nelegāli, un tur ir pilnīgi citas blaknes. Kas ir sliktā ziņa, tas manām normām un to, ko es šobrīd nevaru teikt, bet kas ir skaidri redzams arī pasaulē, tad legalizējot un padarot pieejamākas narkotikas, nu, teiksim, marihuānu, sauksim to tā, marihuānu, tad kas var notikt? Var notikt tā, ka, teiksim, šo psihisko saslimšanu skaits var pieaugt. Un tas ir tas, ko es dzirdēju, ka ārsti saka, ka tas var būt palaidēja mehānismu dažādām psihiskām saslimšanām, pa kurām cilvēks nemaz nezin, kamēr viņš nosācis lietot. Un kuram nostrādā šis palaidēja mehānismus, mēs nezinām. Rezultātā ir milzīgi riski iedzīvotājiem sākt to darīt, nezinot, kā viņa organismas reaģēs. Vieniem tas nekas, ar citiem tas var nostrādāt un novest pie smagām psihiskām saslimšanām. Padomju Savienībā un attiecīgi padomju blokā tas tā pret narkotiku propaganda visus šos gadus ir balstījusies tikai teikumu, tikai tēzē, apmēram, es nezinu, tur zālīti, heroīns, cietums, nāve, kaut kas tāds. Nu, es tādā veidā, teiksim, tas ir tas izglītības līmenis, tas zināšanu līmenis. Ja. Tu sāks lietot marihuānu, tu beigsi ar heroīnu un kapiem. Iesaisties, izsaki viedokli un uzdod savu jautājumu. Arī tavs jautājums var būt lielais jautājums.